Tā jau kļuva par tradīciju. Maijā Latgales partijas biedri dodas pilsētā, lai tiktos ar iedzīvotājiem, uzklausītu viņu piedāvājumus un vēlmes, kā arī nepieciešamības gadījumā palīdzēt atrisināt viņiem tik svarīgu jautājumu. Pagājušajā nedēļā šādas tikšanās notika pilsētas centrā un Ķīmiķu mikrorajonā. Un jānorāda, Daugavpilieši nepalaida garām iespēju personīgi parunāt ar Latgales partijas priekšsēdētāju, pilsētas priekšsēdētāju Jāni Lāčplēsi un viņa komandu. Viņu brīdi pat parādījās dzīva rinda. Cilvēki vēlējās pastāstīt pilsētas vadītājiem, kas viņus tik ļoti uztrauc. Ļoti daudz pamestu ēku 18. Novembra ielas sākumā vienas šausmas. Es saprotu, ka īpašniekus nevar atrast, bet kaut vismaz var izdarīt. Esmu priecīga, ka dzehkasaku sāka strādāt, bet mani mājas cilvēki ir pret. Viņi negrib maksāt un negrib kopt. Ir daudz dzīves jautājumu, par kuriem vajadzēja vērsties pie pilsētas priekšsēdētāja. Šo tikšanos laikā iedzīvotāji ne tikai stāstīja par savām problēmām, bet arī teica pateicības vārdus tiem, kuri savu iespēju rūbežās centās tās risināt. Es pateicu Lāčplēsim, ka salīdzinājumā ar citiem viņš ir ļoti labs. Viņš ir parasts, vienkāršs cilvēks. Patīkami ar viņu sarunāties. Tāda mēra, kā tagad mums nekad nebija, lai viņš visu laiku strādā. Pilsētnieku sūdzības un vēlmes Latgales partijas pārstāju fiksēja. Visi šie signāli tiks pārbaudīti un likvidēti. Ir pagājis gads, un mēs esam atkal pie cilvēkiem, klausāmies, kā viņi novērtē mūsu darbu, kā esam noteikuši prioritātes, kas ir izdevies, kas ir jādara labāk. Līdz ar to šīs sarunas ir interesantas un daudz saņemam pozitīva novērtējuma, bet ir arī informācija par to, kādām sfērām pievērst vairāk uzmanības. Bet jau šajās brīvdienās Latgales partija rīkos tikšanās ar pilsētniekiem citos pilsētas mikrorajonos. Tā Rūgiļu iedzīvotāji varēs uzdot interesējušos jautājumus partijas pārstāvjiem sestdien 21. Maijā 2011. Latgales partijas informācijas telts būs novietota blakus veikalam Elvi, bet svētdien 22. Maijā 2011. Latgales partijas tikšanās ar daugavpiliešiem notiks jaunbūvē blakus veikalam Maksimā.